Esiet sveicināti! Brīnišķīgi skaistā Liepāja. Novakare, silts laiks, hokejs, hokeja kalle. Un visu bojā kas? Alkohols, smēķēšana un meldonijas. Kāpēc cilvēki smēķē? Viņi bojā savu iekšējo pasauli. Viņi dzer alu. Viņi bojā ne tikai iekšējo pasauli, viņi bojā savu ķermeni. Savu vizuālo tēlu, savu visku. Meldonijas, par to mēs vēl varam pastīdēties. Tu saņem varbūt kaut kādu ekscelentu dopingu, kaut kādu virzību uz augšu. Tu var saskatīt varbūt kādas zvaigznes. Tāpēc lietojiet meldoniju. Mirklis tagad dzējā. Lūk, tur viņš stāv, šis mūžam sērais vītols. Tā asaras tik lēni vien, jo sagūst upes klēpī. Klāt rudens, viņš žēli to mums vēstīja, un vītols par to tik klusi.